Re, viss ēters ir te! Svētki ir jārada pašiem un arī latviskās tradīcijas jākopja pašiem. Ar šādu atziņu šovakar pie garā saimes galda sēdīsies Iecavas novada Jaunrozēs. Laimas ģimenē latviskā dzīves ziņa ienākusi soli pa solim un pārņēmusi visus. Šodien no 15 ģimenes locekļiem 13 ir folkloras kopas dalībnieki. Turpin TV Spektrs. Vairāk nekā pirms 70 gadiem celtajā mājā, kas šķiet izkāpusi no kāda latviešu rakstnieka romāna, šovakar tiks svinēti tikpat latviski Ziemassvētki. Saimniece Laima gan nosmēja, ka viņas saknēs latviskā ir tikai viena stīga, tomēr tā viennozīmīgi ņēmos virsroku. Jā, mēs tādi īsti latvieši bijām, kaut gan man tēvs nebija latvietis, bet viņš bija liels Latvijas patriots. Kas tad cits kops, ja ne mēs paši? Un mēs te ļoti labi jūtamies, te manas meitas labi jūtas, man mazbērni. Tā mēs te visi kopā. Vakarā, kad sabrauks visas trīs meitas ar savām ģimenēm, pie kopīgā saimes galda būšot 15 ēdāji. Bet vispirms jāprūpējas, lai svētki ienāktu mājās. Tāpēc visi ķeras pie saulīšu un puzuru darināšanas. Rotāt māju vislabāk patīk. Piparkoks arī patīk, bet cenāts daudz piedagušas un tādas. Par daudz gardumiņu virsū arī. Tas nekas. Un puisim kas patīk? Man patīk cept piparkoks, tikai man nesanāk piedagušas. Man sanāk normāls. Aha. Man patīk arī viskaut kādus daudz ēdienus gatavot, viskaut kādu veidu. Visai lielajai saimei ir vēl kāda kopīga mīlestība. Latviskās dziesmas un rotaļas, kurai pievēršušies gan lieli, gan mazi. Ikdienā viņi ir folkloras kopas tārkšķi, kuras vadītāja ir Laimas vecākā meita dalībnieki, un arī šovakar dzejolīšu vietā šeit tiks skandētas tautas dziesmas. Un tad te visi visu laiku, man ieskaitot, apgūstam kaut kādus instrumentus jaunus, tad ir jānodemonstrē tas, ko iemācījies. Un tad tās parasti ir dejas, un tad viens spēlē vai čīgā to violi, un tad pārējie dejo. Bet ko jums dod šī tāda latviskā dzīves ziņa? Man personīgi tādu savā ziņā drošības sajūtu, tādu piederības sajūtu. Ko jūs novēlētu Ziemassvētkos Latvijai? Būt par mīļām mājām mums visiem. Lai Latvija sauc visus atpakaļ un lai nelaiž prom. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.